Nākamā nominācija – komerciāli veiksmīgākā internacionālā repertuāra izlase. Kura tad tā būs? Šo noslēpumus palīdzēs atklāt cilvēks, kurš arī darbojies mūzikas laukā, un tostarp ir arī iekšlietu ministrijas preses sekretārs Normunds Beļskis. Labvakar! Man patīkams prieks sveikt jūs visus šeit, šajā brīnišķīgajā zālē. Un jāsaka tā, parasti uz katru pasākumu, ko es aizsēju, ļoti rūpīgi izlasu gan ielūgumu, gan visu, kas tur rakstīts. Un šajā ielūgumā bija rakstīts, ka nedrīkst ienes līdzi augstos ieročus. Jāsaka tā, ka es tik tiešām ne augsto, ne karsto neesmu nevienu paņēmis līdzi. Un galvenais ir tas, ka neviens arī nepārbaudīja, jo pats svarīgākais ir uzticēties. Jāsaka arī to, ka pēdējos gados es vairāk esmu bijis sabiedrībā, kur ir tādi pulkveži, majori, ģenerāļi. Bet es uzskatu, ka tie, kas izplata mūziku, kas rada mūziku, kas aizrauja mūsu sirdis, ir mūsu siržu ģenerāļus. Un tāpēc aplaudēsim visiem, kurš šodien šeit tiek sveikti. Bet tagad varbūt noskatīsimies šajā nominācijā dažus videoklipus. Latvijas ierakstu kompāniju Gada balva. Samba, De Janeiro, Son of Jamaica, Bailando, Marinero, La Cucamarcha. 20 vissaulainākās, lustīgākās vasaras dziesmas izlasē Summer Hits. La Cucamarcha, La Cucamarcha. Johnny Atbalsis 7 un Super Dance Hits 8. Gadumies aktuālākie deju mūzikas hiti. Ne tikai radio stacijās, deju zālēs, valdības banketos, ģimenes viesībās, skatu balītēs, poliklīnikās un lidostās, bet arī tavā kasetē. Johnny Atbalsis 7 un Super Dance Hits 8. Šobrīd it visur! Bigfielda, DJs Bobo, Maria Lee, CB Miltons un daudzu citu dziesmas tavā jaunajā kasetē būsim pazīstami numur 2. Senas un mūžam mīlētas dziesmas izlasē Best and Gold. Dizailes, Amanda Lear, Drupi. Rikie Poveri, Rains Peris, Chris Normans un citi izlasē Best and Gold. Uzmanību! Iznākusi audiokasete, būsim pazīstami numur 3! Jana Kei, Alexija, Erasure, Roberts Miles, No Mercy, Gillette, Download, 24/7 un vēl! 18 hiti audiokasetē. Būsim pazīstami numur 3! Latvijas ierakstu kompāniju Gada balva. Un tā komerciāli veiksmīgākā izlase internacionālajā repertuārā. Es teikšu tā, ka iekšlietu ministrijai visai plaša internacionāla sadarbība ar daudzām tiesību sargājušām struktūrām ārvalstīs, un es ceru, ka šajā 98. Gadā mūsu sadarbība daudz dziļāk paplašanāsies arī pirātismu apkarošanā. Bet tas ir varbūt tāds solījums avansā, tā kā turiet mūsu pie vārda, un atgādinot to arī mūsu ministram Ziedonam Čeveram. Un tā komerciāli veiksmīgākā izlase internacionālajā repertuārā 1997. Gadā. Best and Gold. Izdevējs būsim pazīstami. Izplatītājs Latvijā būsim pazīstami. Lūdzu, kurš nāks saņemt balvu? Liels paldies vispirms visiem, kuri mūs atbalsta pērkot šīs mūsu šeit Latvijā veidotās izlases. Liels paldies arī mūsu sadarbības kompanioniem partneriem. Tas ir trīs kompānijas Latvijā. Firmai Maple, Gailīdz G un, protams, arī A&A Rec Entertainment. Daudzās izlasēs jūs noteikti ievērojāt vārdu, Janas Kei vārdu. Un daudz domā, ka šī meitene nāk no Brazīlijas, mūža mežiem vai no Vācijas. Nē, viņa dzīvo šeit pat Latvijā, strādā Latvijā. Un iespējams šis gads šai
talantīgajai dziedātājai vērsīsies kā kaut kas īpašs. Un tālāk es piedāvāju jums visiem Janu Kei. Un paldies, protams!